Re, viss ēters ir te! Latvijas zaļā partija, kas kopā ar Latvijas zemnieku savienību tikusi pie premjera amata, izbauda varas garšu. Šodien partijas kongresā skanēja dziesmas un patosa pilnas runas vēlētāju pievilināšanai. Stāst Madara Līcīte. Līst sviedri uz saknēm, līst sviedri uz saknēm. Līdz sēžam uz zaļa zāra, zaļa zāra. Tā dziesmas vārtiem noskaņojuma partijā izdziedāja Ogres mērs Artūrs Mangols. Latvijā vecākā partija līdzekus sajūsmai par aizvadīto gadu, pirmā zaļā prezidenta pasaulē Raimonda Vējoņa ievēlēšanu, populārākā ministra Raimonda Bergmaņa atrašanos partijas biedru vidū un strājajiem reitingu kāpumiem aicināja savus biedrus neiemikt uz lauriem. Situācija gan pasaulē, gan Latvijā liek rīkoties atbildīgi. Latvijas zaļai partijai, atšķirībā no lielākās daļas pasaules zaļiem, ir atšķirīgi nostādi bēgļu jautājumā. Es uz šo globālo problēmu skatos caur zaļo, nevis emocionālo prizmu. Bioloģijas grāmatās šo procesu tulko kā invazīvo sugu ienākšanu. Tās ir sugas, kurām nav dabīgo ienaidnieku. Mūsu, eiropeiskā kultūra un tolerances pakāpe ir daudz augstāka, un tas ir iemesls, kādēļ mēs nespējam iedomāties tādu nekaunību, agresiju, neiecietību un aprobežotu saliedētību. Veselības ministrs Guntis Pilēvičs vēl slavas saulītē gozēties nevar. Apslimušais premjers vēstulē kongresam norādījis, ka pozitīvi vērtē Pilēviča enerģiju. Viņam vēl ir laiks veselības reformas jautājumā, taču tā ir mazāk nekā iepriekš. Ministrs vairākkārt no tribīnes tik vienam kongresa delegātam skaidroja ne tikai līdz šim paveikto, bet arī vēl darāmos darbus, norādot, ka ir spiests cīnīties ar gadu desmitiem ielaisto slimību, finansiālo mazspēju. Man ikdienu nākas saskarties ar pretestību manis rosinātajām pārmaiņām un meliem. Politikā vājiem nav vietas. Ir jāmāk nostāvēt pret demagoģiju un pret meliem. Saspringta cīņa šodien izvērtās par partijas līdzpriekšsādētāju amatu, ko mantojumā bijušajiem partijas biedriem bija atstājis Vējonis. No abiem kandidātiem Pilēviča un Saeimas deputāta Ingmāra Līdakas atbalstu guva Līdaka. Zaļās partijas spēks ir cilvēkos, kuriem galvā šķivina kaut maziņš, bet putniņš. Vienam varbūt tas šķivina par velo joslām, šķaudu katlmāju, citam par veselīgu pārtiku vai bebriem Rīgas kanālā, vēl kādam par jaunu estrādu vai parku pagasts centrā. Kā galvenos uzdevumus, partija likusi gatavošanos nākamgad gaidāmajām pašvaldību vēlēšanām un pāri visam nekļūt par partiju, kura nezina, ko darīt ar iegūto varu, un ar darbiem apliecināt savu zaļo identitāti. Klāt pavasars, kļūst tā kā priecīgāk un mīļāk, ir tumšums apstājies, nu gribās dzīvi dzīvot siltāk. Madara Līcīte, Aigars Kovaļevskis, Latvijas televīzija.